Labdien, draugi! Kā jau solīts, mēs turpinām mūsu nelielo sēriju par dažādām baznīcas vietām no neparastas perspektīvas. Un šobrīd es atrodos patiesībā vienā no baznīcas svarīgākajām vietām, varētu pat teikt centrālajā baznīcas vietā, kuru ik viens, kas ir ienācis baznīcā, vienmēr redz, bet ne no šīs puses. Raugoties droši vien šajā kadrā, lielākai daļai ir grūti iedomāties, kur tad mācītājs šobrīd atrodas. Nu, jāsaka tā, es atrodos pie altāra, tikai altārim otrā pusē, tajā pusē, kurā reti kurš ieskatās un reti, kuram ir pieeja pie baznīcas altāra otras puses. Un jā, šeit izskatās ļoti prozaiski. Altāris veidots no dēļu konstrukcijas un izskatās pavisam citādāks nekā no priekšpuses. Un tas laikam ir jāsaka par jebkuru altāri un patiesībā par jebkuru svētumu šajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam, proti svētumam ir arī cilvēciskā puse. Un laikam jau citādāk nemaz būt nevar, jo mēs paši esam tie, kas piedalāmies savās dzīvēs svētuma veidošanā, svētuma tapšanā, ar tiem instrumentiem, ar tiem materiāliem, kas ir mūsu rīcībā. Un arī altāris, protams, nav izņēmums. Altāris kā tāds ir pazīstams tik ilgi, cik vien pastāv cilvēce. Starp citu, pats vārds altāris nāk no latīņu vārda altāre, kas nozīmē paaugstinājums jeb skatuve. Un droši vien ir saistīts arī ar latīņu vārdu adolēre, kas nozīmē pielūgt. Bet, kā jau sacīts, altāris pēc būtības ir tikpat vecs, cik cilvēce. Altāris parasti tiek veidots no akmens vai kāds varbūt tāds no zemes veidots paaugstinājums kopš seniem laikiem. Starp citu, Bībeles lapusēs pirmais, kurš izveido altāri, ir Noā, uzreiz pēc grēku plūdiem. Un mēs lasām, viņš upurē uz šī altāra tos dzīvniekus, kurus pats pirms mirkļa savā šķirstā bija izglābis. Altāris tradicionāli vienmēr ir bijusi upurvieta. Tādā nozīmē, ka tur tiek upurēti dzīvnieki vai dažādu citu reliģiju, senāku reliģiju ietvaros arī cilvēki, diemžēl, bet šie upuri tiek veikti, lai iegūtu attiecīgās dievības, dieva, kuram konkrētie cilvēki tic, labvēlību. Un jā, arī Noā stāstā, kad Noā upurē šos dedzināmos upurus, mēs lasām, ka tas kungs sauž patīkamo upuru smaržu un viņam ir labs prāts uz cilvēkiem un viņš apsola cilvēci vairs neiznīcināt. Tāds stāsts. Runājot par mūsu baznīcas altāri, bet šajā gadījumā vārdiņš mūsu ir jāieliek mazliet pēdiņās, jo tas, uz ko jūs esat pieraduši skatīties vienmēr no fasādes puses, ja tā var sacīt, bet šajā brīdī mēs raugāmies no altāra aizmuguras, šis nav mūsu baznīcas oriģinālais altārs. Iespējams, kādu no jums jau šo neparasto stāstu būsiet dzirdējuši. Proti, baznīca, kas ir celta 1891. Gadā neogotikas stilā, tai
sākotnēji bija arī dzen neogotikas stilā veidots altārs. Šeit es noliku sev blakus vecu fotogrāfiju, kurā redzam šķiet arhibīskaps Grīnbergs, un viņam aiz muguras ir Lutera baznīcas oriģinālais altārs, tāds pietiekami augsts ar lielu altārgleznu, kurā attēlots Jēzus, un šim oriģinālajam altārim var redzēt tādas kolonādes apakšā un arī tādas garas kolonnas sānos. Tas ir veidots tiešām tādā neogotikas stilā, bet 1965. Gadā baznīcā pa logu iekļuva kādi vandāļi un nolēma droši vien nodedzināt baznīcu, jo viņi bija sakrāmējuši apkārt altārim krēslus, tādā veidā izveidojot milzīgu tādu kā ugunskura vietu, aizdedzinājuši šo altāri un krēslus apkārt sakrāmētos, paši pa logu atkal izlīduši ārā un šo logu rūpīgi aizvēruši. Un tikai tāpēc, ka viņi bija aizvēruši šo logu, telpā neienāca pietiekami daudz skābekļa un nodega altāris. Jā, altāra telpa bija izdegusi tukša, tā, ka vienkārši palika bedri tā vietā. Bet par laimi nebija nekādas vēja pūsmas, un uguns nespēja pārmesties tālāk uz kanceli un pārējo baznīcas interjēru. Altāris nodega 1965. Gadā. Divus gadus vēlāk, 1967. Kad pati altāra telpa jau bija izremontēta, šeit atveda un novietoja anglikāņu baznīcas altāri. Tā bija nosacīta nesen aizvērta ciet, un draudze kaut kādā veidā bija dabūjusi tās baznīcas altāri. Šeit pat stūrītī vēl var redzēt inventarizācijas numuru 84. Kopš 67. Gada šis altārs atrodas Lutera baznīcā, un man jāatzīst, tikko vēl uzsākot darbu šeit, sākot kalpot, es atceros pirmās kopsapulces, kurās vienmēr cēlās kājās nelaiķi mācītāji Augstkalna kundze, un vienmēr atgādināja kopsapuldes dalībniekiem, ka šis altāris, kas šeit atrodas, nav mūsu altāris, un kad beidzot mēs draudzi darīsim kaut ko, lai to sākotnējo altāri, kas diemžēl bija nodedzis, izgatavotu tā kopiju, acīm redzami, un novietotu šī altāra vietā. Šobrīd burtiski daži cilvēki vairs ir mūsu draudzē, kuri atceras vēl oriģinālo altāri, bet absolūtais vairākums no draudzes locekļiem, protams, ir pieraduši pie šī altāra un uzskata to par savējo, uzskata to par šīs baznīcas altāri, lai gan izrādās tas tā nebūt nav. Jūs droši vien zināt arī to, ka ir izveidots projekts, lai šī altāra vietā, jo šo altāri vajadzētu atdot tā likumiskajiem īpašniekiem, anglikāņu draudzei, kuri šobrīd atjauno savus baznīcas interjēru, lai šī altāra vietā varētu ievietot jaunu, un projekts ir izveidots caurspīdīgā stiklā. Un tas ir ļoti simboliski, jo tad vairs, diemžēl, nevarēs nosēsties šajā vietā un parādīt kaut ko no pilnīgi citas iepriekš neredzētas perspektīvas. Altāris būs caurspīdīgs. Un simboliski tas ir tādā ziņā, ka es pirms brīžu sākumā sacīju, ka katram svētumam ir arī sava cilvēciskā seja, tad lūk, jaunais altāris varētu reprezentēt vai iemiesot simboliskā veidā, metaforiskā veidā, ka mums nav nekādu citu nodomu vai aiz tā, ko mēs ārēji fasādes līmenī darām, aiz tā nav nekā slēpjama. Šis jaunais altārs iemiesotu tādu absolūtu caurspīdīgumu un tādu absolūtu caurredzamību arī
garīgā nozīmē. Kas, protams, tā garīgi runājot, ir zināms briedums un ir zināma izaugsme. Bet kamēr tas nav noticis, tikmēr mēs joprojām esam ar mūsu anglikāņu draudzes altāri un varam šeit paskatīties uz tā aizmugurējo daļu. Un varbūt, ka šajā fotogrāfijā, tajās aprisēs, apskatīties un ieraudzīt arī, kāds ir bijis sākotnējais oriģinālais altārs. Bet kā jau mēs zinām, šīs tikšanās reizes nelielās nav domātas tikai un vienīgi vēsturiskam apskatam. Mums ir jāieskatās arī šīs dienas, sestdienas lozunga vārdā, tādēļ man ir rokā telefons, un es veru vaļā mājaslapu lelb.lv un skatos, jo pirms tam neesmu redzējis, gluži kā jūs, pirmo reizi tulīt ieraudzīšu sestdienas lozunga vārdu, un mēs lasām 51. Psalmā, 13. Pantā šādi. Psalma autors lūkšanā vēršas pie Dieva un saka tā, nepadzen mani no sava vaiga, sava svētuma garu neatņem man. Jaunajā derībā vēstulē kolosiešiem pirmajā nodaļā mēs lasam šādi. Mēs pateicamies Dievam, mūsu kunga Jēzus Kristus tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Nu lūk, ko darīt ar šīs dienas lozungu vārdiem? Nepadzen mani no sava vaiga, sava svētuma garu neatņem man. Nu, mēs redzam šeit cilvēku, kurš ļoti vēlas piedzīvot Dieva klātbūtni, kurš alkst pēc tās, kurš ilgojas pēc tās, un kurš ir nu, teju vai uz tāda izmisuma sliekšņa, baidoties pazaudēt Dieva klātbūtni, baidoties, ka Dievs varētu liekt viņam savu žēlastību un labvēlību. Un tad es tā domāju, nu, cik patiesībā varbūt daudz tādu cilvēku ir joprojām šodien mūsdienās, kuri nebūt nav pārliecināti par Dieva labvēlību, Dieva mīlestību, Dieva žēlastību, kuriem tā tīri subjektīvi sevī ieklausoties un savas domas pamanot, nu, ir tā sajūta, viņi ierauga to, ka viņos ir tādas svārstības, ka vienu dienu ir sajūta, ka viss ir labi, Dievs ir kopā ar mani, man viss veiksies, man viss labi izdosies. Un skat, kaut kāda iemesla dēļ jau nākamajā mirklī cilvēks ir atkal iekritis izmisumā, viņam liekas, viss ir slikti, nekas neizdosies, Dievs man ir atstājis. Un tad ir tā sajūta, ka tās nav manas izjūtas, ka tās izjūtas nav atkarīgas no manis, bet ka tā ir tāda objektīva realitāte. Nu, it kā Dievs te vienu dienu dāvā man savu labvēlību, te kādu dienu man to atņem. Bet laikam būtu vietā tāds salīdzinājums ar sauli. Proti, ja saule reiz uzlec konkrētajā dienā, tad tā apspīd zemi neatkarīgi ne no kā. Vai man acis ir ciet, vai vaļā, vai mani istabas logi aizkari ir aizvērti, un nezinu, kādi slēģi ir aizvērti, vai tie logi ir atvērti, vai mākoņi ir aizseguši sauli, vai nav. Saule spīd visu laiku, neatkarīgi no cilvēka subjektīvās izjūtas. Un līdzīgi droši vien varētu sacīt arī par šo psalma autoru un šo iekšējo izjūtu. Mums ir jāatgādina sev tas apsolījums, kuru mums izsaka lūk jaunā derība, kuru raksta apustuls Pāvils vēstulē kolosiešiem. Mēs pateicamies Dievam, mūsu kunga Jēzus Kristus tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda sava mīļotā dēla valstībā. Un pamaniet,
šo gramatisko formu Dievs izrāva mūs un ieveda. Tas ir izdarīts. Mēs esam no tumsas varas izrauti un mēs esam ievesti viņa mīļotā dēla valstībā. Tas ir kaut kas, ko Dievs ir izdarījis. Vai mēs to subjektīvi apzināmies vai nē, tas ir nākamais jautājums. Protams, par to ir vērts domāt, par to ir vērts reflektēt, ir vērts iedziļināties, cik šis apgalvojums, cik šis apsolījums man šķiet, ir iespējams, ir paties, attiec uz mani vai nē, bet katrā ziņā Dievs no savas puses šo apsolījumu ir izteicis un viņš ir izdarījis. Tas ir izdarīts un kopš tā brīža, kopš Kristus krusta nāves un augšām celšanās evaņģēlijas tiek sludināts nu jau 2000 gadus un attiec uz ikvienu no mums. Citiem vārdiem, tā labā ziņa ir tā, ko, manuprāt, šīs dienas lozungu vārds pasaka, ka neatkarīgi no manām izjūtām, neatkarīgi no tā, kā es pats jūtos konkrētajā dienā, man ir vienkārši sev jāatgādina, ka Dieva labvēlība man ir pieejama, Dieva labvēlība nemainās, tā nav atkarīga no manām izjūtām, tas ir viņa lēmums, un man atliek sev šo lēmumu atgādināt, man atliek sev atgādināt, kā arī pār mani, ikdienas spīd Dieva žēlastības saule, viņa klātbūtne, viņa svētums. Jā, pat ja šim svētumam, gluži kā šim altārim, ir arī cilvēciskā puse un varbūt netik spožā un netik skaistā puse, Dieva altāris šeit baznīcā ir un Dieva klātbūtne ikviena cilvēka dzīvē arī dzen ir sastopama. Mēs sacīsim, kā jau ierasts, tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie draugi, lai mums ir skaista šī diena, lai ko tā nestu, lai kas tajā notiktos, mēs vienmēr atceramies, ka Dieva svētums, Dieva žēlastība mums vienmēr ir pieejama. Paldies un līdz nākamai tikšanās reizei, kur atkal palūkosimies uz mūsu baznīcu no mazliet neparastas perspektīvas.